17 aktīvi vietējās kopienas ļaudis, kuri ir gatavi darboties, lai saglabātu Smiltenes novada mēra muižas kultūrvēsturisko nozīmi aizvadītajā nedēļas nogalē, piedalījās topošās biedrības mēra muižas attīstībai dibināšanas sapulcē. Šonedēļ biedrības valdē pievienojušies vēl 6 cilvēki un jau piektdien sagatavotos dokumentus plānots iesniegt uzņēmumu reģistrā. Mēs noteikti vāksim līdzekļus muižas kosmētiskiem remontiem, muižas atjaunošanai. Sākumā mēs gribam sagaidīt, kad tiks apstiprināts Smiltenes novada pašvaldības budžets 2024. gadam, lai redzētu, vai viņi būs apstiprinājuši muižas jumta remontu, kas ir ielikts 55 tūkstoši aptuveni. Un tad no tā būs arī atkarīgs, vai mēs pirmais vāksim līdzekļus šim jumta remontam vai logu nomaiņai. Pakāpeniski pa stāviem, sākot ar pagrabstāvu, kur šie logi ir viskritiskākajā stāvoklī. Lai vāktu līdzekļus, biedrība jau plāno dažādus pasākumus. Februāra beigās vai marta sākumā muižā ik vienu cer aicināt uz masku balli. Savukārt pavasarī biedrība gatavojas rīkot talku ar mērķi aizvadīt lietu ūdeni projām no muižas ēkas pamatiem. Doma ir vasarā par nometnēm bērniem, dienas nometnēm, par pasākumiem, par koncertiem, par teātriem, par dažādākiem pasākumiem muižas teritorijā, vairāk tieši vasarā tā kā uz ārā pasākumiem. Muiža aizvien pieder Smiltenes novada pašvaldībai un tajā atrodas arī Smiltenes novadpētniecības muzejs, tāpēc jaundibinātajai biedrībai turpmākā darbība mēru muižā vēl juridiski būs jāsakārto arī ar pašvaldību. Laura Jansone, RTV.